Gudrs, stiprs un izveicīgs. Šodien, kad visā Latvijā atzīmē lāčplēša dienu, Virbos tika meklēti puikas, kuri būtu lāčplēša vārda cienīgi. Konkursā dižpuikas tika meklēti tie, kuri ikdienā lāčplēša spēku slēpj, sežot sākumskolas solā. Vairāk kā 20 mazo dižpuiku no Virbiem lāčplēša dienā bija gatavi atbildēt uz dažādiem āķīgiem jautājumiem par Latviju un arī Talsu novadu. Kāda ir garākā upe, kas sarakstīs himnas vārdus, bija tikai daži no tiem. Cīnīties par to titulu ir grūti? Jā. Kas tad ir visgrūtākais bijis jādara? Jālēkā uz vienu kauni jācīnās pret viens otru. Kā tev gāja? Labi, bet grūta konkurence bija. Visgrūtāk, man liekas, bija lidmašīnas taisīt, jo mēs gandrīz visi neko nezinām. Un visvieglāk bija valsts himna. Kārtīgam dižpuikam jābūt ne tikai atjautīgam un gudram. Viņam jāprot arī ar vienu roku savelt lāčplēša lode, iedzīt bluķī naglu, pagatavot vis tālāk lidojošo papīra lidmašīnu, kā arī veikt citus puikas cienīgus darbus. Kādam jābūt dižpuikam? Stipram, gudram, draudzīgam. Stipram, gudram, strādīgam. Un arī jāpārzina savus ciemsirdi. Tu tāds esi? Nezinu, pa pusē. Tad jau tu pa pusē arī dižpuika? Jā. Stipram, drosmīgam, labsirdīgam un tā tālāk. Tāds esi? Jā. Tu varētu būt lāčplēsis? Jā. Kādam lāčplēsim ir jābūt? Vismaz stipram, drosmīgam un labsirdīgam. Viņam ir 9 vīru spēks. Kam ir 9 vīru spēks? Lāčplēsim un lācim. Ko viņš dara ar to 9 vīru spēku? Iet karā. Savukārt meitenes zēnu darbošanos vēroja no malas un juta līdzi saviem favorītiem. Viņām savs skatījums par to, kādam jābūt dižpuikam un kur šo godpilno titulu varētu nest. Vaģiks, mans brālis. Ar ko tad viņš tik ievērojams? Viņš māk taisīt lidmašīnas, viņš māk zīmēt, viņš daudz ko māk. Kāpēc viņš nevarētu būt lāčplēsis? Viņš jau varētu, ja viņš gribēt. Es jau nezinu, viņš dažreiz grib vai negriba. Man liekas, ka Ģirds, Rauls un Valters. Kāpēc tieši viņi? Jo viņi piedalās daudzās sporta veidās. Ģirds un Rauls. Kāpēc? Jo tāpēc viņi var iedūt to nagu un māk taisīt labāk pa visiem, lidmašīnas. Tagad viņi arī ir jau lāčplēši? Nē, viņi vēl maziņi. Tāpat aktīvās Virbu meitenes pārliecinātas, ka pagastā mīt ne tikai ņipri puikas. Ja jau ir dižpuika, tad tikpat labi var meklēt un atrast arī vietējo dižmeiteni. Kuras tās ir? Kuras ir spēcīgas, kurām nav neiet uzreiz no katras sīkuma uz mājām, ka viņam izdara un saka mammai, un kuras ir gudras. Pēc konkursa ik viens mazais virbenieks tika atzīts par dižpuikas vārda cienīgu. Tas nozīmē, ka vienā no Talsu novada mazākajiem pagastiem nākotnē būs daudz topošo lāčplēšu. Daci Mīriņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija.